aizliegts uzturēties pēc caurlaides. My name is Eriks, and for 6 days I will ride along Latvia's border through Estonia, Russia, Belarus and Lithuania. No team, no support, just me, the bike and the road ahead. 6 days of rain, mud and endless off-road battles. This is more than just a journey. It's a fight against the storm, the road and myself. One man, one border, 6 days of survival. And this is my story. Mēģināju tikt te pāri, gandrīz vispār ielidot tur. Tā, es te gulēšu šonakt. Paveicās! Pierobežas joslā. Aizliegts uzturēties pēc caurlaides. Ir tā, ka man ir caurlaide šeit, šī galā, bet man neapstiprināja Daugavpilī, jo tur tā situācija ir sarežģītāka ar tiem visiem robežu pārkāpējiem. Bet nu šeit man iedeva. Tā kā braukšu iekšā. Jā, nu es braucu par robežu. Tur ir tāds tēts, tur ir Krievija. Tēts nerad. Aiz šiem kokiem tur ir Krievija. Es ir Lakefrontē un tur ir Jūtinglanda. Sargu torni. Jāizmēra. Te. Diezgan ciets. Izskatās labs. Kaut koks nokritis. Viss, tā vētra ir plosies. Šī taču ņemams. Driftiņā.
iet robežu sargu torni. Udzons vanaks. Vāt tā robeža milzīga. Tur taču nenormāli gara kā sēta. Brauc. Viss, reku tie meži, tie ir Krieviem. Krieviem meži. Reku briedz. Vai jauni. Re? Ui, briedī. Skaistulīts. Agrāk tāda sēta nebija. Tik viņi tuvu. Sitting at home, listening to the news about what's happening near the Russian border, it all feels so distant, somewhere out there, beyond the horizon, like another world that only brushes past us. But when you come here, when you see it with your own eyes, the roads, the fields, the silence that seems to breathe, you realize it's not far at all. It's right here, just a few 100 kilometers away. And then a strange feeling comes over you. Not fear, more like awareness of how fragile peace is, how easily it can be shaken. You stand here, looking into the distance, and you understand the world they talk about in the news is no longer somewhere out there. It's right here, right beside us. Maiņu! Perfekto! Yes! Otrā diena, pulkstens ir 8:30 vakarā. Es esmu nokempojies, atradis potiņu, mocīts, te tāds namiņš. Te ir ezers. Paspēju jau nomazgāties un noķēru zivu. Starp citu. Re. Bet šī bija bez galvu jau. Jā, nu, jāpēd un jāatpūšās. Rītā 3. diena Daugavpils, bet Daugavpilī man nav tā caurlaide. Es braukšu kaut kā
Es braukšu kaut kā, pēc iespējas tuvāk. Nav varianti. Tur man nepiešķīra, jā, diemžēl. Pilnīgs miers un klusums. Salīdzinot to vakardienu. Dzird kā pilieni krīt pa lapām. Vakar tajā kempingā tādu neko nedzirdēju. Foršu vietiņu atrada. Paveicās. Pēc sarnolīja, kas ikspāns aizlidoja tikko. Pie ezera. Vakariņas pārēsts. Elpiņu uzcelt. Jāiet gulēt. Rīt 3. diena ceļojumā. Trešās dienas rītiņš. Rītiņš 7 no rītiņa. Gulēju labāk nekā vakar. Bet nu arī pamodos naktī kaut ko tam ilgi nevarēju aizmigt. Bet tagad, kad aizmigu, tad varēju vēl gulēt. Bet jāceļās. Te ir mana dzīve. Mana māja. Jā, tā kā atļaujas man nav šajā teritorijā. Vajag tur piebraukt robežai. Robeža ir tur, tajos mežos. Tur. Tā ir Baltkrievija. Reku sēti iet. Baltkrievijas robeža. Redz, cik tuvu. Šitā ir īstā Latgala. Tie paši Baltkrievi. Latvāņu meži vienkārši. Tik daudz tie latvāņi. Skuķi. Traktors sētā, reku. Muzejs, mazais muzejs. Ritentiņi visādi. Rūķi un riteņi. Traktors sētā. Reku tais tos 3 stūrīšu. Puķi zobiņas. Un Lego klucīši. Jā, no poča. Nu, re, kur ir interesanti. Reku tās mājas, kas tur ir tur tālāk. Tā viss ir Baltkrievija. Reku. Tā ir Baltkrievija. Es esmu pašā tuvākajā punktā.
drīkst braukt vai nedrīkst? Nedrīkst, vai kur bija. Es jau esmu pārklāps laikam. Es jau esmu iekšā jau. Nedrīkst te braukt. Jāpināt prom, ka man nav arestēts. Jātinās, jāpēd. Krāslava. Man tā doma ir iebraukt normāli paēst. Gribās kaut kādu siltu ēdienu. Tik var ēst tos roltons un konservus. Krāslava attīstās. Vāriņas taisa. Viss notiek. Tā nu satika reku Krāslavā vien džeku. Benzīna tankā es meklēju jau ēst. Meklēju, kur paēst. Viņš teica, ka ir motociklistiem esot 10% atlaidi. Tā kā ideāli. Ieēdīs kaut ko siltu beidzot. Redzēs, kas tā pa vieti kaut kāds kebabs, laikam, un burgerīši kaut kas tāds. Nu, vismaz būs ātri droši vien, nebūs jāgaida. Doner Kings. Krāslava pleasantly surprised me. A beautiful town with a big heart. I unexpectedly met a stranger who with a sincere smile offered to walk me to the nearest place to eat, even with a discount. At the lunch table a simple conversation began, which grew into genuine human connection. After a while, with a full stomach and lighter mind, I could continue on my way. The day was still long. The weather changes like moods. Just a moment ago the sun was shining, and now the dark clouds have gathered and the rain has begun. But it doesn't bother me. Quite opposite. In moments like these everything feels more real. The people, the town, the road itself, and me, just a part of it all. Cerams, ka nenobīsies no manis smuks. Kalns uz leju. Pats kā viss te ir izmirts. Nereāls labs. Baigais negais mākons gāja. Tikko tieši. Jāsakies te ne. Ui, kas te ir? Es to gruntu vispār neredzu. Ui, reku ir ūdens. Tā, es laikam aiziešu apskatīties, kas tur ir. Te ir pilnīgais purvs. Ui, pilnīgais purvs. Nezinu, vai te prātīgi braukt. Jā, mocis nolikt. Nestāv spēks, grims iekšā. Jā, reku upīt tā. Te neapgāju. Labi.
ir. Skatās. Baigi slapš. Baigi slapš. Baigi slapš. Nā. Baigi slapš. Bet nu labi, braukšu. Ko man darīt? Jābrauc. Lietas darbēs gan ir karsti. Tā, kur te labāk? Šito pusi laikam. Jā. Tur viņām šita pāri. Sūdralva. Iemuk. Tā. Ko nu? Pokainat dubli. Baigā bedrē viņš ir. Tā, es te normāli iepēros. Rats ir iekšā. Kaut kādā strautiņā. Kā es ārā tiks.